Insults notiek pēkšņi, tāpēc katra minūte ir izšķiroša. Ja pēkšņi parādās insulta pazīmes, vienas ķermeņa puses paralīze, notirpums, grūtības runāt, redzes vai līdzsvara traucējumi, jāveic tests ātri. Lūdzu cilvēku pasmaidīt un novērtē, vai acs vai mutes kaktiņš nav noslīdējis. Pārbaudi, vai cilvēks spēj noturēt patstāvīgi abas rokas. Pārbaudi, vai cilvēks spēj runāt. Ja cilvēks nespēj veikt kaut vienu no šīm darbībām, steidzam sauc neatliekamo medicīnisko palīdzību. Zvani 113.